14 dzēsenieki 4 mēnešu garumā apgūvuši datu analītiķa kursus. Interese par šiem apmācībām bija milzīga, taju 10 pretendentu uz vienu vietu. Cēsnovada pašvaldība šīs apmācības īstenoja sadarbībā ar datu tehnoloģiju uzņēmumu Skolio un Rīgas Tehniskās universitātes Cēsu filiāli. Pašvaldības vadītājs uzsver, veiksmīgā pieredze mudina turpināt iesākto. Mums ir uzsākta sarunas arī ar draugiem grupu, kuri nodefinējuši tieši kādas prasības un vajadzības ir viņiem. Es domāju, ka nākamajiem kursiem mēs iesim mazliet vēl fokusētāk ar mērķi sagatavot pieaugušos konkrētām darba vajadzībām, lai un mācīsim tik ilgi tos cilvēkus, kas ir izturējuši varbūt to motivācijas atlasu, kā viņi ir gatavi. Cēsnovada pašvaldības viens no mērķiem ir panākt, ka jau tuvākajā nākotnē vismaz 1% novada iedzīvotāji strādā ar informācijas tehnoloģijām un datu analīzi saistītās profesijās. Pašvaldībā uzskata, tā būtu investīcija novada vides un dzīves kvalitātē, kā arī papildus līdzekļi pašvaldības budžetā. Lai šo mērķi īstenotu, novada domas deputāti jau šogad grozījuši pašvaldības budžetu. Šajā projektā mēs ieguldījām aptuveni 6000 eiro, nākamajam projektam mēs esam piegrozījuši 5000 eiro un vēl nodibinot digitālo centru, kas ir pašvaldības dibināta biedrība, tur mums ir kopējais budžets ap 30000 eiro. Mūsu gala mērķis ir, lai IT joma Cēsīs attīstītos, lai gan lielie IT dūži, gan arī mūsu pašmāju vietējie IT uzņēmumi attīstītos. Cēsnieki, kuri apmeklēja kursus atzīst, iegūts ne tikai vērtīgas zināšanas, bet arī neatsverama pieredze. Jau mācību procesā pierādījies, ka datu analītiķi mūsdienās ir ļoti pieprasīta profesija. Kurs esmu strādājis citos iepriekšējos darbos, ļoti svarīgi ir tieši, ka ir datu, ka cilvēks, kas velka līdzi citus, jo citās profesijās tas varbūt nav tik izteikts, tik ikdienā tas netiek tik plaši pielietots, un tāpēc vajag būt kādu, kas ir dzinējuši šajā jomā un kas gan vadībai parāda datu iespējas, gan arī iesaista pārējos, lai tos datus varētu tā kā lēmumu pieņemšanai izmantot. Pamatīgs izaicinājums kursu dalībniekiem bija noslēguma hakatrons, kura ietvaros 5 komandas analizēja Cēsu novada pašvaldības datus par dažādām tēmām, radot pilsētas attīstībai nozīmīgus risinājumus. Viena no komandām pētīja turistu skaitu pilsētā. Cēsim noteikti jākoncentrējās uz vietējo turistu piesaisti un tieši kā izkonkurēt šo turistu piesaisti attiecībā pret citiem novadiem, lai viņi brauc pie mums, nevis piemēram uz Kuldīgu. Noslēgumā dalībnieki saņēma sertifikātu par datu analītiķu kursu absolvēšanu. Jāpiemin, ka apmācības aizvien turpina arī otrais datu analītiķu kurss.